Abas komandas gatavas. Jā. Mans lūdzu nāk kapteini. Elīza. Elga. Zināt. Tā, Elīza, te atpakaļ. Pārsauca profesoru, kuram tika nozagts divritenis. Tā, tagad ejam apspriesties. Tātad gudrie zinātnieki ir gatavi atbildēt. Klausamies atbildēt. Neksa. Anģelo. Tieši tā. Kas auda kurmīša bikšu audumu? Ir gatavi atbildēt? Jā, skudras. Kurmīša bikšu audumu āda skudras. Jā, auda skudras. Tieši tā. Atbildētie? Kāpēc jaunajai bibliotēkai vai gaismas pilī ir kalna forma? Tā varētu slēpot. Jā, bet tā nav īstā. Nē. Trīs stūris. Forma ir Kāpēc tavuprāt? Lai, piemēram, tur interesantāk būtu. Tur būtu daudz grāmatas. Jums bija iespēja izlasīt ilustrēto zinātni. Jā. Šī forma ir kā stikla kalns, kurā Antiņš uzjās, lai atmodinātu guļošo princesi. To mēs nezinājām. Bet tagad jūs varēsiet to arī pateikt saviem vecākiem, jo arī to es nezināju. Un arhitekts ir latviešu izcelsmes, amerikāņu arhitekts Gunārs Birkerts, un viņa projekts ir dāvinājums Latvijai. Zilaudu! Septītais. Kas ir fjordi? Lūdzu. Norvēģijas kalns. Norvēģijas kalns. Uz to pusi ir, bet kas tam kalnam ir tāds īpašs? Vēl atbildēs, tā būs. Ceros attēlu, bet es nemāku. Nu, bet izskatās Kāds viņš izskatījās? Tur ir tāda upe, kur ir paplašinājums, un pēc tam tā aiziet. Un kas tur ir vēl blakus? Fjordi. Tur vēl tāds ledāji, kaut kas tāds. 20. Ir kādu ierīci auda kurmīša bikšu audumu? Jautājums. Ar kādu ierīci auda kurmīša bikšu audumu? Šūju mašīnu. Ar ko auda? Audēkli. Sestais jautājums. Cik vārdu spēja atšķirt suns? Tā. Mēs izlasījām Vārdu spēja atšķirt suns. šunī. Laiks izteicējis. Kāpēc, lūdzu? Saki tad variantu. Kā tavuprāt? Kā jūs? Kur un kad ir atrasta vecākā ķemme? Kur tas izrakumos, es zinu. Tā. Kurš kapteinis ir gatavs atbildēt? Nē, viņiem priekšroka. priekšroka viņi ņem. Zviedrijā. Nekaisam kroks. 12. Klausamies uzmanīgi. Kur notika sapanā Zviedrības sapulce? Kad mācāmies Vecajā kuģī. Laivā, vecajā kuģī. Marijas pagalmā tajā laivā vecajā. Trešais, no kā sastāv viela? Es zinu. No molekulām. No kā sastāv viela? Atbildēja vietnieks uzreiz. No molekulām. Nu jā, tieši tā. Labi, kā tu teici. 8. Cik augsta ir zobena vai dēviņa spura?
Dzirdējāt? Lūdzu, lasītāji. 20 metri. 20 metri, kā domā gudrie zinātnieki? Cik metri? Pura? Jā, cik spūra varētu būt augsta? Nobenmalīgi. 2 līdz 3. 2 vai 3 un jums bija? 20. Pareizā atbilde ir 1,50 m. Tā. Ko vēlējās iegūt kurmītis? Tā. Ir klusām, jā. Ir atbilde. Bikses. Un kādas bikses? Īpašas. Lielām kabatām. Tieši tā. Klausamies jautājumu. Viktorīna lasītāja diena pirmais. Kāpēc neatver Ķīnas imperatora kāpnes? Kapenes. Arī. Jā, tas bija vienā filmā. Arī, un vēl. Mūmijā. Tieši tā, lāsts nāks pāri. Kas kurmitim teica, lai atnes audumu, no kura piegriezt bikses? Kas teica? Nu, Arķam, tev ir jāpalīdz. Kas teica? Tas teiks. Braukļos var teikt, tirināties. Mēs zinām. Zinām? Ir Vēzis. vēzis. Ir No atbilde. kādas valodas ir tulkota grāmata Nozagts oranžs divritenis? Zinu. Jūs atbildat? Jūs atbildat. Tātad uzvar gudrie zinātnieki, jo pareizi atbildēja. Kurš dzīvnieks palīdzēja izsukāt salauzītos linu stiebriņus? Vāvere, jūsu variants. Stārsis. Nav nevienam, ne otram pareizi. Ezis. Jā. Kā sauc ciemu, kurā nozaga oranžo divriteni? Tā, Mēs zinām, jā. Tā gatavs ir? Jā. Elīza atbild. Zupas cievas. Zupas ir. tieši tā. Ko tu vari pastāstīt par zvaigznāju pazemē? Tā gatavs? Tā, Niks stāsta. Zvaigznāja pazemē veido tā kā tādi kukaiņi, kuri izdās tādas spīgulīšus. Nu, es domāju, ka varētu ieskaitīt jūs. Tā, Viktorīnā ir uzvarējuši gudrie zinātnieki, iegūstot 105 punktus. Aplaudējam!